Mēs esam iekarojuši jau tādas stihijas kā zemi un ūdeni. Tagad pienācis laiks gaisam. Tātad sagatavosimies ar jums tādu ātru tādu uzbraucienu video, kā šeit izskatās. Cilvēkiem ar vājiem nerviem lūdzam piesprādzēties, mēs neesam piesprādzējušies. Evī, kāda ir tava iespēja par šo braucienu? Nu, man jau patīk. Jo augstāk, jo labāk. Jo augstāk vai augstāk? Augstāk. Jo augstāk, jo labāk, Evī. Tā kā, ja jums grib, nezināt, ko Evī dāvināt, viņa visu tur pilotu kursus, brīvais kritiens no klīns un tam līdzīgas atrakcijas. Jo augstāk, jo labāk. Ar G. Esam tikko uzbraukuši augšā ar gondolu, augšā Banfā. Te, nu, lejā mēs varam redzēt pilsētiņu Banfu, no kuras mēs tikko atbraucām, un tur lejā var redzēt slaveno Fairmont hoteli, kur mēs vēlāk iesim uz terases iemalkot ko gardu. Nu, mūsu šīs dienas kāpiens ir sācies. Tā ir daudz dažādas augstas trepes. Es tikai tikko pēc tās brokastis laikam jau būs jau izkausēs. Arturs atpal ķer lieliskos skatus. Ar Banfu no augšas. Arzu, kas tev uzbrūk kukaiņi? Jo ar to ir kaut kāds īpaši saldās asins. Nē, viņi... ir trīs lietas, kas pārcīties ātumu, kā arī jūs spēja pielāgoties. Žurkas, Odi un Jānis Rēris, tie spēja pielāgoties jebkuram vietai un laikam, tie izdzīvot. Esam, principā, pašās kalnu galotnēs un atzīšos, ko man vajadzēja Google paskatīties, cik gaisiņkalns ir augsts, tie 312 metri. Bet nu, te informācija par to, cik augsti ir šie kalni, kur mēs esam, tie ir principā gandrīz 3 km, tā kā nu, šie kalni ir 10 reizes augstāki nekā gaisiņkalns. Labā ziņa ir tā, ka šie kalni augstāk arī ir par Munameģi, tā kā igauņi varētu atpūsties. Gribu pateikt, ka te ir arī ļoti daudz trepes, tā kā nu, mūsu vispār atvinājums sastāv no ļoti daudz dažādām aktivitātēm kāpšanai kalnos. Un, diemžēl, fiziskā forma nav tāda. Kā gribētos, tad nu, man jau, kā es saku, kā es sāp, kur es sāp, es sāp, tā kā pēc lielā šī kāpiena pierakstījos pie masāžas, lai man, kā saka, dibenu un kājas pamasē, lai jo rīti atkal kāpsim kalnos, lai var, kā saka, bliest atkal. Man, kad es no enerģijas atkal kūsāju, man nav kur enerģija liekt, kāda vajag enerģija, varat sajūt mani, lūdzu, man enerģija, lūdzu, man enerģija, lūk, spēks! Nu, man jau enerģija ir daudz, tikai,
kādam tiešām pāri pārēm. Es palēt nodarbīju. Kāds kaut ko saēdies brokastīs. Atkal ietam palikties. Cik aktīvs tu šobrīd, Artūr, jūties? Cik daudz tev enerģijas ir? Nu, liekas, ka ļoti daudz. Kā saka, man liekas, ka salīdzinājumā ar vakardienu šodien jau ir divi zirga spēki jau parādījušies. Enerģija kūsā. Tātad joprojām esam Banfā un tātad mazliet pastāstīsim par šo pilsētiņu, tiem, kas varbūt šeit nav bijuši klātienē vismazam. Tātad Banfa, viņas nosaukums ir radies par godu Kanādas Klusa okeāna dzelzceļa prezidentam Džordžam Stīvenam, kurš bija nāca pats no Banfas Īrijā, ne Skotijā, tātad Skotijā. Viņš bija dzimis tur, un viņam par godu šī pilsētiņa nosaukta Banfas vārdā. Vēl svarīgs fakts, 1976. Gads piedzimis un ne tikai es, bet arī NASA atklāja vienu, ja nemaldos, tā bija zvaigzne, un viņa nosauca viņu par Banfu. Tā kā 1976. Gads ļoti svarīgs gads pasaules vēsturē. Gondola pa laikam, ik pa laikam tā forši iešupojās un tiem, kuriem ir nedaudz bail no augstuma, vai sākam atcerēties, kad ir kaut kādas filmas. Kur ir bail? Kad sākam atcerēties filmas, kur, kad, zikā, kad ir kaut kā pēkšņi kaut kas krīt no... Nē, tātad esam pirmais sākam, esam sākuši tikko iekāpuši. Mamma. Tā kā brauciens tāds foršs. Es teikšu tā, šis brauciens, šis pacēlājs ir spļāviens sievai izaicinājums Siguldai. Jā. Īpašs sveiciens Māri, viņam arī patīk augstumi, tā gubu, esam Māri, čau! Kas? Nu, pastāst. Nē, es vienkārši nevienu stāstīju, ka es iedomājos, ka cilvēki skatās šo video, un Māris arī skatās šo video, un tad viņš... Mēs, teiksim, aizbraucam ciemos, viņš prasīja vienu, cik tad jums tas brauciens maksāja traukšā ar to gondolu. Evija saka, $70 katru, viņš saka, cik? 70? Es pat tādu summu labāku aiziet normāli paēst kaut kur. Tur jau aunu var nopirkt. Cik tur benzīnu var ieliet?